Ar plasmasas karoti. Jā. Ļoti slikti. Čuči. Augstinu. Es esmu karsti sunīgi. Bye-bye. Meitene. Vēsīgi palika. Vēsīgi? Jā. Kāds tev podeņš galvā pelīt? Es sēnīti esmu. Smuka meitene. Smuka sēnīti. Vienkārši braucām garām, ieplēsām šeit iekšu. Jā, iebraucām Jaunmoku pilī. Es neesmu šeit nekad bijusi. Tā kā redzēs, diezgan tāds vējiņš un debesis arī tādas smaldīgas izskatās. Wow! Logos laikam palika pa nakti mums rīt. Ah, Rihards te ir gulējis. Jā, un zini, kas vēl te ir? Es nezinu, no kā tas smird, bet rītī traki pēc virces smird. Mēs jau braucām iekšā un man bija tāds wow! Jaunmoku pils. Šūpina outfitu savu. Nu, nereāli skaista vieta. Man liekas vienkārši wow, ja kādam nauda atļauja, tad kādas kāzas pasvinēt būtu vienkārši wow, paskatīties. Es tikai eju un atkal. Un atkal. Tikko atbraucām uz to Kandavas kartingu trasi, arī randomā vienkārši Rihards tā cev braucam uz tā. Nu jā, nu davai! Mēs tagad kāpjam augšā kaut kur. Es nezinu, kur. Kaut kur. Es īsti nezinu, kas tas ir. Labas senlija. O, rūdzi lauks. I see. Tu man cepur esi pavaldis tā kā varam zīdainim. Smuki, jā? Mēs tagad esam atbraukuši uz Kuldīgu, bišķiņ pastaigāsim pa Kuldīgu. Es jau pa ceļam biju aizmigusi. It kā es izguļos katru nakti, bet tā kā bišķiņ nogurums tāpatās. Kas šitie par nenormālu uzdām? Lielu. Tas ir tolets papīrs. Tolets papīrs. Tolets papīrs. Visi, kas nav redzējuši varavīci, here you go. Tu skaista, meitene. Skaista sieva. Tu skaista, meitene. Tā kaut kā mēs tikko iebraucām savā tur, kur mums tā mājiņa, sanā Grāveri kempings un pie Usmas ezera. Tikko satikāmies ar īpašnieku un jā, viņš mums pat ļauj vēl izvēlēties, kuru to mājiņu tu viņu parādīšu. Mēs jau, protams, ņemsim tālāk no citiem. Glāzes, krūzes mums būs. Tagad laiks iekārtoties. Jā, tu var pačilot uz lāviņas. Šoreiz mums būs kaut kāda fancy roll-toni. Es noteikti labā paskatā. Es tikmēr editoju un dzeru bezalkoholisko sidru ābolu un editoju ģimenei video, lai es varu viņus tricky uztaisīt par baigo video, kā parādīt pārsteigumu, ka mēs apprecējāmies. Tu izpļāpājies? Jā. Vīrs man pasniedza vakariņus. Fancy Roltons sausajā galmē. Opanā. Čučie? Jā. Pilnīgi čučie? Tektonika ap galvu tur. Man vajag, lai tu nofotografējuši. Oh,
Sākās. Nofotografēju veišu. Tad notofotografēju. Un Rihards pacēla. Lai var tālāk redzēt. Lai var tālāk redzēt, viņš mani pacēla. Ok, Dievs, cik bailīgi. Šī tā dudiņa. Man tikko pacēla debesīs. A tu ritīgi negribi. Čuče. Spēlējuši. Yeah.